Vasara, debesis karstas, adata asa. Ar šādiem vārdiem sākas dziedātāja Igo jaunā dzejas krājuma tituldzejolis, kas tapis arī dziesmā, sadarbojoties ar komponistu Jāni Strazdu. Dzejas dienās Igo un Jānis Strazds viesojās Jēkabpilī, lai iedzīvotājiem prezentētu jauno albumu, iepazīstinātu klātesošos arī ar Igo radītajām gleznām un priecētu gan ar jaunākām, gan jau labi zināmām kompozīcijām. Dziedātājs stāsta, ka ar dzejas rakstīšanu aizraujas jau kopš pusaudža gadiem. Tas, taisnību sakot, sākās jau ļoti sen, kad man bija gadu 14-15, un sākās kā tāda eksperimentēšana. Drīzāk kā tāds joks un tāda vārdu spēle, kuru pēc tam izdevās pierakstīt, un tad, kad to nolasīja, tad izrādījās, ka tas varētu būt interesanti arī kādam citam. Un tad tā soli pa solim, patiesībā, no joka, kā dažreiz sāks nopietnas lietas līdz nopietnam. Dziesmas vārdi stipri atšķiras no īsta dzejoļa. Jo tad, kad top dziesmai vārdi, tad vienalga, vai tas ir kāds profesionāls dzejnieks vai vienkārši dziesmu vārdu radītājs. Viņš ir pakļauts muzikas ritmam, melodijai, akcentiem, kas būs dziesmā. Igo stāsta, ka visbiežāk dziesmu rakstot reizē top gan vārdi, gan mūzika, bet gadās arī, ka ir gatavs dzejolis, kuru komponists mēģina apvīt ar melodiju. Igo dzeja ir dažāda, tajā sastopas skaudras sirdsāpes ar bērnu smiekliem, spīts un dusmas ar mierīgiem un klusiem rītiem. Igo atzīst, ka dzejas rakstīšana skumjos brīžos palīdz tikt pāri pārdzīvojumiem. Cilvēki tādā veidā arī sevi izved no kāda dvēseles stāvokļa, no skumjām, no bēdām. Tas ir viens no veidiem, kā apstrehēties un varbūt arī šo te skumju rezultātā radīt arī kādu dzejoli, kurš beigās maz nav tik skumjš. Iedvesma var atnākt jebkurā brīdī, arī naktī, arī 5:00 no rīta, stāsta Igo, piebilstot, ka nav nozīmes, kur tas notiek. Galvenais, ka tiek paturēta prātā veiksmīgā doma, veiksmīgais vārdu salikums. Šī kurpes tādas, tam citādas. Kurpes laim, ja nav nekādas. Ja kurpes spiež, tās jāiezgriež. Ja auglas griež, tās jāsagriež. Ja tad vēl spiež, tad jāizsviež. Nu, sēžu mājās, ar čībām kājās. Lai gan daudzi dzejas lasīšanas vietā bieži izvēlas filmu skatīšanos un izklaidi internetā, Igo ir pārliecināts, ka dzeja ir un vienmēr arī būs cilvēkiem aktuāla. Būs kādi kūleņi, es domāju, kā tas viss mainīsies, transformēsies, bet īstas lietas dzīvos vienmēr. Un īstas emocijas paustas dzejā, viņas nevar pazust. Viena no kompozīcijām, kuras vārdi atrodami Igo jaunajā krājumā, ir Tavs vārds ir uguns. Dziedātājs par dziesmas tapšanu stāsta. Viena no daudzajām, kuras vadījām pirms 5 gadiem, Jūrkalnē pie jūras, bet arī tikai naktīs, un es tā iemeslu, ka dienas bija nežēlīgi karstas, un arī mūsu dienas pienākuma bija mazliet savādāk, un vienīgais brīvais laiks, kad strādāt bija naktī, un kā izrādījās vēlāk, ir vienīgais iespējamais laiks, lai kaut ko sajēgtu, ko mēs darām, bija strādāt pa naktī, kad bija mazliet vēsums. Tavs vārds ir uguns. Es tevi sāzēju,
Sandra Paigļikāne, Vladimirs Botans, Vidusdaugavas televīzija.